Vietā, kur sataka lielās un mazās Juglas upes, top jaunas ciemats. Nākotnes plāni rāda 73 abūves gabalus, izvietotus cieši vienu pie otrā arī aizbērtā dīķa vietā. Valsts vides dienesti ieskatā gan dīķi abūvēt nevar, jo tas būtu pretrunā ar Garkalnes teritorijas plānojumu, abūves noteikumiem un detālu plānojumu. Daļa teritorijas ir arī krietni uzbērta, bet neraugoties uz to, pat nēsot plūdu laikam uz pļavas stāv ūdens. Neviens dambis, neviena atjaunota meliorācijas sistēma, neviena uzbērta paliena kopumā nesamazina ūdens daudzumu dabā. Un tas tikai nozīmē to, ka mums vēl rodās vēl lielāks spiediens uz citām teritorijām, kas varbūt šobrīd pat neaplūst. De facto vispirms sazvanīja attīstītāju uzdodoties par potenciālu pircēju, un sarunā attīstītājs apgalvoja, ka šeit nav ne mazāko plūdu risku. Protams, ka nē. Bet, ja tur būtu kaut mazākās iespējas, ka tur kaut kas aplūst, tad tur netiktu ļaut nekāda būvniecība. Gan dīķa aizbēršanu, gan citas darbības īpašumā saskaņotas ar Garkalnes vai tagad Ropažu novada pašvaldību. Arī upes aizsargjosla īpašuma attīstīšanas laikā sarukusi no 100 metriem līdz 20, jo šobrīd pļava ir kļuvusi par daļu no Bērģu ciema, kur ir citas prasības. Pašvaldībai nēsot bijusi informācija par to, ka vieta būtu aplūstoša. Šobrīd grūti izskaidrot, uz kādiem datiem tas balstīts, bet respektīvi ir šāds ten atzinums un arī grafiskā daļā nav attēlota aplūstošā teritorija. Arī šīs vietas detāla plānojumā norādīts, ka daļa no tās ir pārmitrināta, atrodas tikai pusmetru līdz metram virs upes līmeņa un neuzbērtā teritorija aplūst. Turpat lasāms par plāniem uzbērt grunti, paceļot to pāris metru augstāk. Bet jūs zināt, ka aplūstošas teritorijas nedrīkst uzbērt? Tad, kad tikai tā izstrādās detāla plānojums, tajos gados to drīkst nedarīt. Un tas arī tika izdarīts. Un tātad jūs apgalvojat, ka šeit visi darbības ir notikuši likumīgi? Jā, protams. Pēc zemes iegādes potenciālie riski jau paliks uz jauno īpašnieku un arī pašvaldības pleciem. Vides dienas šonedēļ sācis administratīvā pārkāpuma lietu par to, ka teritorijā ievestas kravas ar nešķirotiem būvniecības atkritumiem. Līdzīga problēma konstatēta arī iepriekš. Turklāt, kā norāda vides dienas, tad ar šo projektu saistītas personas agrāk pieķertas veicot nelegālas darbības citos īpašumos Garkalnes pagastā. Pārkāpumu vēriens bijis tāds, ka dienas saskatīs arī krimināla pārkāpuma pazīmes un attiecīgi lūdzis veikt izmeklēšanu valsts policijai. Mums ir nepieciešams šīs te plūdu kartes, un viņas ir jāskatās ar tādu ļoti tālredzīgu skatu, kur mums ir kas ir droši un kas mums nav droši. Jo nu, pēc tam vienkārši tie zaudējumi, materiālie zaudējumi noteikti daudz lielāki, ja mums tur ir blīvā būve. Plūdu risku kartes redzamas Vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra tīmekļa vietnē. Te ar noteiktu varbūtības līmeni iezīmētas iespējami aplūstošās vietas. Jēkabpils gan starp tām nav, jo kartēs pagaidām nav iekļauti tās sauktie ledus uzplūdi, kā arī intensīvu nokrišņu radītie lietus uzplūdi. Plūdu risku novērtējums tiek atkārtots katrus 6 gadus. Atkal tiek apkopota jaunākā pieejamā informācija, tiek papildinātas un pārskatītas izmantotās datu rindas, tiek aptaujātas iesaistītās pašvaldības par tiem procesiem, kas ir mainījušies, un attiecīgi tas viss tiek iestrādāts modelī. Plūdu riska kartes, kā arī Daugavas Gaujas Lielupes un Ventas upju baseinu apsaimniekošanas un plūdu risku pārvaldības plāni tuvākajiem 5 gadiem, ir dokumenti, ko apstiprinā ar Vides ministra rīkojumu. Taču Arturs Toms Pleš pērn novembrī neilgi pirms savu pilnvaru beigām šo dokumentu darbību apturēja. Uz to bija aicinājušas pašvaldības, kas šajos dokumentos redzēja traucēkli to attīstībai. Liela daļa no teritorijām, kuras vairākās pašvaldībās tiktu iezīmētas kā aplūstošas, tad tur nu, atsevišķās vietās tur milzīga daļa vienkārši no pilsētas potenciāli iezīmētos zem ūdens. Kaut nu, tādā ziņā, kā tur atsevišķi hidrologi norādīja, tam īsti nav bijuši pamats. Tāpēc tādēļ tika uzdots vienkārši pārvērtēt. Tas arī viss.
Plūdu risku karte savu lēmumu pieņemšanā taiskaitā, izsniedzot atzinums par teritoriju plānojumiem, izmantoja arī valsts vides dienests. To starpā bija negatīvi atzinumi gan saistībā ar plāniem Jelgavā būvēt pakšaugu proteīna rūpnīcu, gan atkritumu poligonu tālāku attīstīšanu Jelgavas novadā. Šī diskusija sākās pēc vairāk kārtējiem verdi atteikumiem. Kā es minēju, nu tāds ir varbūt mazliet neskaidra. Bija šī te plūdu karšu izmantošana, un valstsvids dienests bija eksperts savā darbā, bija tām piešķīruši teiksim, augstāku nozīmi pār citiem informācijas avotiem. Sekoja skaidrojums no ministrijas, ka karte neļauj automātiski uzskatīt kādu teritoriju par aplūstošu atbilstošu aizsargjoslu likumam. Lēmumu pieņemšana kļuva sarežģītāk. Neraugoties uz skaidrojumu, ministrs gan tāpat izvēlējies par labu plūdu karšu darbības apturēšanai. Joprojām uzskatāt, ka šis lēmums bija pareizs. Es uzskatu, ka pie tās informācijas, kas bija, kur mēs kopīgi diskutējām ar iesaistītajiem ekspertiem, šīs neprecizitātes plūdu karšu plānā bija jānovērš. Tagad dokumentu labo, lai to varētu apstiprināt no jauna. Lai gan plūdu riski nākotnē kļūst tikai lielāki, pašvaldības rosinājušas pazemināt ierobežojumu latiņu. Piemēram, ja tagad liekas apbūvēt vietas, kuru aplūšanas risks ir 10% jeb vidēji, reizi 10 gados, tad piedāvājums ir to mainīt uz reizi 5 vai pat 2 gados. Mēs šobrīd vērtējam, ka noteikti to stingri ierobežoto zonu varbūt nedaudz mazāku, tā kā sadalīt bišķi pēc tādām riska zonām. Un tad, ja tur arī ir tā plašāka teritorija, bet pēc visiem aprēķiniem viņa varbūt nav tik riskanta, tad pašvaldībām būtu tiesības tur kaut ko darīt, bet nosakot varbūt īpašus izmantošanas nosacījumus, tādā ziņā, ka tad tiek, ja tur viņi tiek izmantoti, tad šis plūdu risks tiek ņemts vērā.